Līdz 7. februārim starptautiskajā izstāžu centrā Ķīpselā noteikti 23. starptautiskā turisma izstāde Gada tirgus Baltūra 2016. Viens no izstādes košākajiem un atraktīvākajiem stendiem ir Lielvārds novada stends, pulcējot aktīvā dzīvesveida piekritējus, kuri kreiz vēlas uzzināt ko jaunu par Latviju. Lielvārdas zināmākais simbols – Lielvārdas josta, kas caurvī visu šo stendu, tādējādi parādot, kad esam vienoti. Vienā stenda galā ir pieejams tā saucamais turisma informācijas bloks, kurā galvenokārt atrodas turisma bukleti, uzņēmēja informācija. Savukārt otrā pusē ir izvietojušies uzņēmēji ar savu produktu degustāciju. To šķir automašīna, jo turists jau brauc ar automašīnu. Stendā papildus tāda inventārija rekvizīta, tie ir koferi. Un ar šiem koferiem mēs mēģinām parādīt tieši to, ka kārtīgam ceļotājam koferi ir jābūt Lielvārdas informācijai un Lielvārdas novada uzņēmēja ražotāja produkcijai. Katram ceļot mīlim ir jāapmeklē Lielvārdas novada stends, kur izstādes apmeklētājiem tiek prezentēti jaunie Lielvārdas novada informatīvie materiāli un turisma ceļveži 3 valodās. Tajā ir iekļaut pilnīgi visu informāciju par Lielvārdas novada esošajiem turisma objektiem, pakalpojumu sniedzējiem un papildus arī ir kartogrāfiskie materiāli, tā ka turistam ērti un labi lietojams. Arī tikko izdotais Lielvārdas novada 2016. Gada pasākumu plāns, kas arī ir jaunums, tajā ir uzskaitīti pilnīgi visi lielākie pasākumi, kuriem noteikti būtu aicināts ik viens. Lielvārdas novadā ietilpst kā Jumpravs, tā arī Lēdmanas pagasti, un ikatrā no tiem ir turismiem piemērotas aktivitātes. Ja mēs runājam par tādiem top objektiem, tad viennozīmīgi tā ir Sanatviešu koka pils un Andreja Pumpura muzejs. Tie abi divi ir izvietoti Lielvārdē, bet bez šādiem, teiksim, kultūra vēsturiskiem objektiem, kultūra turisma objektiem, arī jāpiemin ir Lielvārdas amatnieku centrs, kurā ir iespēja vērot praktiski, kā notiek jostas aušanas process. Interesanta lieta, kas vairāk būtu saistīta ar izziņas turismu, tas ir izziņas un eksperimentu centrs Lielvārdi. Un tad jau seko kā piedāvājums Lēdmanē esošā Trušu karaliste. Un obligāti būtu jāpiemina Jumpravā esošā senlietu istaba, jeb pagasta ekspozīcija. Un vēl viens izziņas objekts – dabas taka gaili, kas atrodas Jumpravas pagastā. Tiem, kuriem sirdī tuvāk ir aktīva atpūta, Lielvārdas novada sezonas laikā piedāvā izbraucienus ar katamarānu. Lielvārdas novada stends ir tapis ciešā sadarbībā arī ar novada uzņēmējiem. Jāpiebilst, ka šī nav pirmā reize, kad Lielvārdas novada pašvaldība sadarbojas ar uzņēmējiem, veidojot šādus interesantus konceptus, kā popularizēt Lielvārdas novadu. Ceļošana ir kā grāmata, un tie, kas neceļo, tie lasa tikai vienu tās lapas pusi. Tāpēc ik viens laipni gaidīts kā Lielvārdas novada stendā, tā arī pašā Lielvārdas novadā.